26. aprīlī nākamā piekdiena Valsts policijas koledža organizēs atvērto durvju dienu. Aicināts ierasties ik viens interesants, kurš vēlas uzzināt par studiju iespējām un iestāju pārbaudījumiem tieši Valsts policijas koledžā. Tāpat, protams, tur varēs arī gūt priekšstatu par policista profesiju un karjeras izaugsmas iespējām Valsts policijā. Un tāpēc turpmākajās minūtēs mums uz interviju pievienojas Valsts policijas koledžas direktors Dmitrijs Homenko un arī divi Valsts policijas koledžas kadeti. Madara un Marius. Labrīt. Labrīt. Prieks jūs redzēt. Jā, nu, Dmitrī, Valsts policijas koledža ir vienīgā izglītības iestāde Latvijā, kas sagatavo un izglīto topošos policistus. Kā jūs teikt, cik liela interese par policistu profesiju ir pat labam? Labrīt. Labrīt skatītāji, labrīt topoša reflektanti un viņu vecāki. Šodien tiešām mums ir iespēja pastāstīt nedaudz vairāk par mūsu profesiju un par studiju iespējām. Un atbildot uz jūsu jautājumu, noteikti es būšu drosmīgs un pateikšu, ka gandrīz katra sava dzīve, skatoties detektīvu seriālus, CSI un līdzīgu seriālus, ir iedomājis sevi tā izmeklētāja detektīvu vietā. Un šeit vienkārši jautājums par to, ka mūsu dzīves likloči ir dažādi un nevisam izdodas piepildīt šo sapni. Bet tas, ka policijas dienests karjera ir populāra un interesanta, vienmēr un būs vienmēr, par to es pārliecināts. Un šajā gadījumā policijas dienestam un iekšlietu ministrijai atliek tikai viens – radīt pēc iespējas labākas iespējas, labākas sociālās garantijas, lai ieinteresēt un nodrošināt topošos virsniekus realizēt savu sapni. Kādas tu šobrīd ir tās populārākās varbūt programmas, kas ir tas, kas tiem, kuri jau ir motivēti kļūt nākotnē par policistiem, vai tiešām viņi var apgūt kaut ko tādu, lai pēc tam tā dzīve līdzinātos tiem CSI līdzīgiem seriāliem? Protams, mūsu lielākais un svarīgākais sasniegums pēdējo gadu laikā viennozīmīgi tā ir kopējā vienošanas ar mūsu Latvijas lielākam augstskolam, ar Latvijas universitāti un Rīgas Tradiņu universitāti noslēdzot konsorciju līgumu uz 30 gadiem. Tas nozīmē, ka turpmāk 30 gadus šis augstskolas kopā ar Valsts policijas koledžu nodrošinās vislabākas, viskvalitatīvākas studijas, jurisprudence un dažādas saistītais jomas, kas ir nepieciešams iekšējas drošības stiprināšanai. Valsts policijas koledža šajā gadījumā ir pirmais solis, pirmais pakāpiens policijas darbinieka, ka arī citas iekšējas drošības iestādes darbinieka karjeras sākuma. Jo īsi aprakstot šo procesu, sakot ar koledžu, iespējams iegūt arī iekšējas drošības akadēmijas konsorcija ietvaros pat maģistra grādu vienā no konsorcija augstskolam par valsts līdzekļiem dienesta laikā. Mm-hmm. Un man šķiet, ka mūsu laikos tas ir ļoti, ļoti nopietns atbalsts topošiem speciālistiem un tas tāds apliecinājums par gatavību nodrošināt visu karjeras ciklu augstskolu jomā no sākuma līdz pat maģistra grādu. Tāds protams, jautājums faktiski par to spēju Latvijā sagatavot augstu līmeņu speciālistus policijā un arī dažādās citās struktūrās. Vai varat minēt kādus virzienus, kur tas sagatavotības un prasmu līmenis mūsu valstī ir augstāks nekā, piemēram, citās Eiropas valstīs? Šeit noteikti ir jāvērtē apstākļi, ka Valsts policijas koledža primāri orientējas uz mūsdienīgiem noziedzības izaicinājumiem. Noteikti nevienam nav noslēpums, ka noziedzīgi nodarījumi kibervide un interneta krāpšanas un viss, kas saistīts ar jauniem trendiem, kriptovalūtam un jauniem tehnoloģiskiem izaicinājumiem, ir pašreiz lielākais izaicinājums tiesību sargājušam iestādēm. Tāpēc Valsts policijas koledžā šajā gadījumā primāri pilnveidojot esošo darbinieku zināšanas, izmeklētāju mācību centra ietvaros nodrošina vismūsdienīgāks, visdārgāks apmācības tieši IT izmeklētāju speciālistiem. Noteikti ir jāatzīmē, ka mūsu pedagogu un lektoru vidu ir piesaistīti labākie speciālisti gan no ārvalstīm, gan no NATO sadarbības valstīm. Nav noslēpums un varam arī lepoties, ka pie mums uz apmācībām brauc arī mūsu kaimiņu valstu kolēģi. Un noteikti nebūtu pareizi izcelt Valsts policijas koledžas izglītības un satura sniegumu labāku par kādu no Eiropas valstīm. Jo Valsts policija visā Eiropā
policija Eiropa, cīnās viena mērķa labāt. Un mēs mēģinam būt vienādā līmenī, jo līdz ko parādās viens trends vienā valstī, mēs aktīvi izmantojam mūsu tīklus, jo Valsts policijas koledža ir policijas akadēmiju asociācijas biedrs, mēs arī esam valdē, un šeit mums ir arī platforma, lai apmainīties ar aktuālām metodēm, izaicinājumiem un labāku kvalitāti, labākus pedagogus pieaicināt no visas Eiropas. Mēs esam līmenī. Ļoti labi, noteikti gribam arī Madarai un Marijusam pajautāt katram no jums. Izstāstiet to savu motivāciju, kāpēc jūs izlēmāt studēt tieši Valsts policijas koledžā? Nu, man tā bija kā spontānīte varbūt sākumā, jo es atradu koledžu uzreiz pēc vidusskolas beigšanas. Un es sāku skatīties Valsts policijas visādas video materiālus, un tu man ļoti uzrunāji, tad sāku interesēties vēl vairāk. Un tad es sapratu to, ka ir sociālās garantijas, un tiek maksāta darba alga, un es sapratu to, ka tā viss ir tā drošība, un tā, kā tā drošība, kas arī būs nākotnē, es varēšu nodrošināt savai ģimenei drošību un savai sabiedrībai. Nu, es domāju, tad, jā, es domāju, ka es pareizi izvēli arī izdarīju, ka es atnācu. Marius, kas tev motivēja? Arī bija spontāna ideja? Man personīgi bija tā, ka kopā ar draugu mēs piedalījāmies ēnu dienā Valsts policijas koledžā, bet Valsts policijā. Un ar to pašu draugu mēs kopā iestājāmies arī pēc tam koledžā. Tā kā viss sanāca, kā bija plānots, ļoti pēc ēndienas sāka interesēties par to pašu. Kā Madara jau teica, visas garantijas, iespējas, izaugsmes un karjeras iespējas arī tālākajā dzīvē ir nereāli plašas. Un tas pats, ka var nodrošināt savai ģimenei to, ka ģimenei nebūs jārūpējās par tevi, jo, kā jau Madara teica, mums tiek maksāta darba alga. Sanāk, tu pats esi atbildīgs par sevi, finansiāli neatkarīgs. Un sāc savu dzīvi pats par sevi. Un tā kā jā, tā arī bija. Madara, pastāsti vēl varbūt par to, kāda tu ikdiena, jo mēs fonā arī redzam video materiālus. Es saprotu, tās ir kaut kādas apmācības. Nu, izskatās, ka bez zilumiem nekādi neiztikt. Kāds ir tas studiju process? Cik daudz varbūt ir arī šāda praktiskā daļa? Ļoti daudz, jo mūsu ikdiena ir ļoti dinamiska, aktīva. Mēs laiku savu pilnveidojam fiziski. Nu, un, protams, ir arī teorētiskās zināšanas, kas mums tiek iemācītas, bet kopumā bez zilumiem nevar iztikt. Nu, tas ir mācību procesā, protams, jo nu, mēs pilnveidojam sevi, lai tas varētu nodrošināt to drošību. Bet kopumā, jā, mums darbs sākas 8:00 no rīta un tā arī beidz 4:00. Nu, un tad arī pēc koledža, pēc mācībām, kā tad izdomā, ko vēlas tālāk darīt, vai iet sporta katedru, kur paši vēlas savu pilnveidot sporta zālē vai nu, tos pašas stūciņas mācības, taktiskās mācības. Nu, ļoti daudz, ko var darīt. Marijus, vai atceries, kāda bija iestāja pārbaudījuma? Atceros, bija visādi dažādi testi, pārbaudījumi. Piemēram, psiholoģiskais tests bija vērīguma tests, bija vispārējā intelekta un zināšanas tests, kā arī atmiņu tests, kas man likās ļoti interesants, jo tur paši kadetī tā kā bija uztaisījuši maziņu filmiņu, kur tika izspēlēts kāds noziedzīgais nodarījums. Un pēc tam, pēc filmas noskatīšanas, mums bija rakstiski jāatbild uz visādiem jautājumiem par to, ko mēs redzējām, kas tieši notika, cik tur bija cilvēki iesaistīti, lai pārbaudītu mūsu atmiņu. Un vienlaicīgi arī tādā veidā tika pārbaudīts latviešu valodas zināšanas. Un cik daudz tas fiziskā sagatavotība tajā brīdī ir svarīga? Protams, arī ir fiziskais tests, jā. Aizmēs supinīgi pateikt par to. Jā, tātad tas arī ir. Un, jā, tur ir, protams, ļoti svarīgi tas, ka tu esi fiziski sagatavots jau iepriekš. Es neteiktu, ka jābūt ir sporta meistaram, bet es domāju, ka ja tu brīvē laikā eji skriet vai uz svaru zāli vai jebkurās citās jomās nodarbojas ar sportu, tad tas noteikti noderēs. Jo sanāk, mums ir tā, ka kandidātiem ir jātaisa tās saucamās presītes, pumpīši. Un sprints 100 metru un cross, kur sievietēm ir 1 km, mums vīriešiem 3. Un jā, visos normatīvos ir ko pagatavoties, bet droši vien daudz ko var uztrenēt arī pēc tam. Droši vien viens no svarīgākajiem jautājumiem, vai jūs šobrīd jau ar tādu lielu pārliecību varat teikt, ka noteikti paliksiet šajā profesijā un ka tur arī redzat to savu nākotni. Protams, jo karjeras izaugsmes ir diezgan plašas arī pēc policijas koledžas absolvēšanas, var doties iekšā uz drošības akadēmiju, kas ir uz bakalāru vai pēc tam tālāk uz maģistru, un tad tā studiju, tā izvēle, kur vēlēs tālāk doties, diezgan plašas. Un tad noteikti palikšu. Es pilnīgi piekritīšu. Es noteikti sevi redzu nākotnē Valsts policijā, kā pašā Valsts policijā nereāli daudz iespējas, kur strādāt kādās jomās, un kā Madara teica, arī tālāk studēt iegūt vēl augstākās izglītības,
lai arī pašā iekšējā drošībā strādāt, tur ir izaugsmes iespējas ir ļoti, ļoti plašas. Jā, Dmitrijs, šeit jums līdzās, nu, es teikšu, nākamie profesionāļi noteikti, un kā tad ir, kā vispār var salīdzināt dažādas paudzes, dažādu paudžu policistus, speciālistus, vai tur tāds būtisks atšķirības? Ļoti labs jautājums, un viņš man tagad laikam liek pateikt vienkāršu lietu. Policijas darbinieks jebkurā laikmetā tiek motivēts un vadīts ar vienu iekšēju pārliecību. Tā ir vēlme aizsargāt, aizstāvēt un būt vienmēr gatavam palīdzēt. Šis nemainās no paudzes uz paudzi. Tas paliek permanents. Bet tas, ko mēs gribam atzīmēt, ka katrai paudze piemīt savas īpašības, jo viņi kļūst viedāki, izdomāšu tagad jaunu vārdu, gadžetāki, jā. Un līdz ar to mūsu pedagogiem katru gadu ir jauns izaicinājums, jo mums, protams, jārod jaunas iespējas un jaunas metodes, kā viņam padarīt šo bieži vien juridisko sadaļu, teoretisku sadaļu interesantāku. Tas ir mūsu izaicinājums. Bet tas, ka visiem mūsu kadetiem deg acis, un mēs daram visu iespējumu, lai viņus maksimāli ātri integrēt profesijā, tas ir mūsu uzdevums, un man šķiet, ka mums tas sanāk diezgan labi. Jo pieminēšu vienu momentu, ka mēs, sakot ar otro mācību gadu, ar otro kursu, tekoši nodrošinam viņam iespēju piedalīties un būt klāt arī darbojušiem policijas norīkojumu klāt, tā ir viena vai divas dienas praktiskas nodarbības mēnesi, kad viņi dodas līdz pieredzējušiem kolēģiem aptaustīt un paskatīties to dienestu reāli, to odziņu. Jā, iegūt to āķīti un papildus motivāciju. Realtāts arī topošai, kad noteikti varēs gūt šajā 26. aprīļa Valsts policijas koledžas atvērto durvdienu laikā. Mums tiešām liels prieks, ka bijāt šorīt pie mums. Mēs redzam tās dagošās asas arī jaunajos kadetos un tiešām prieks arī par tiem motivējošiem vārdiem noteikti arī ikvienam, kas šorīt klausījās mūsu interviju. Paldies par sarunu. Tiešām paldies, lai izdodas tik galā ar izaicinājumiem un zinot, kāds ir kadžu trūkums, lai pēc iespējas vairāk šādu teikt kadetu arī koledžā. Paldies, gaidīsim ciemos.